esam aizvadījuši svētku dienu, Lāčplēša dienu, un atkal esam svētku noskaņojumā. Mēs svinām Latvijas neatkarības pasludināšanas 97. Gada dienu. Ir skaisti dzīvot Latvijā. Latvija, tā ir mūsu dzimtene, un dzimtene katram ir tikai viena. Ir labi, kad mēs dzīvojot Latvijā, varam piepildīt sūtību, ko esam saņēmuši, jo Dievvārds mums mācas svētīga tā tauta, kam tas kungs ir par Dievu. Es novēlu katram mūsu tautā piedzīvot šo svētību, jo šie trīs vārdi, kas ir mūsu himnā, liecina par to, ka tā ir mūsu vēlēšanās, jo mēs dziedam Dievs svētī Latviju. Lai katram ir šī svētku noskaņa un priecīgs piedzīvojums mūsu dzīvē.